Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs jau vairāk kārt šajā sezonā bijis spiests pārplānot savu koncertu programmu. Plāns uzsākt renovāciju Lielajā ģildē jau šī gada sākumā ir nokavēts. Kā galveno iemeslu tam min Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes sarežģīto saskaņojumu procesu. Protams, kad šīs lietas bieži vien ir ekspertīzes jautājums, kompetences jautājums, kas nav vienas dienas vai varbūt pat viena mēneša jautājums, jo teiksim, veicot izrakumus vai kādu, varbūt kādu arheoloģisko izrakumu ietvaros iegūt kaut kādu informāciju vai lietu, protams, viņi ir jāanalizē. Projektā iesaistītās puses – ēkas apsaimniekotājs Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs un valsts nekustamie īpašumi – iecerējuši izsludināt konkursu būvniekiem marta beigās, ar cerībām uzvarētāju uzzināt jūnija sākumā. Mēs ļoti ceram, ka laicīgi sāksies remontdarbi, ar jūniju, un tad gan mēs jau būsim savā pastāvīgajā mēģinājuma telpas vietā, kas būs Dailes teātris. No jaunās sezonas mūsu pilna orķestra, tā saucamie lielie simfoniskie koncerti, būs arī jau minētajās Latvijas reģionālajās koncertzālēs, bet Rīgā Ziedoņa zālē Nacionālajā bibliotekā būs bērniem domāti koncerti, jauniešiem domāti koncerti, šie izglītojušie koncerti un kamermuzikas koncerti Dailes namā. Šī brīža veiksmīgākā Lielās ģildes renovācijas scenārija gadījumā orķestrs varētu atsākt koncertēt ģildē 2024. Gada sākumā. Būvniecību ir iespējams veikt aptuveni gads un 5 mēneši. Ja? Tā ir tā prognoze. Protams, vienmēr var būt kaut kādas atkāpes no normas, bet tā ir realistiska prognoze. Bet līdz tam Nacionālais simfoniskais orķestrs Lielajā ģildē izsludinājis papildus koncertus 25. Martā un 12. Maijā. Līga Gaigala un Jānis Verdens, Latvijas televīzija.